Sveicināti! Ētrā raidījums jūsu tiesības, kurā kā jau katru trešdienu skaidrosim, ko tad nozīmē faktiski likumā ierakstītās tiesības un pienākumi. Šodien mūsu tēma ir nama apsaimniekošana, un mēs runāsim par tādiem gadījumiem, kad namus pārņem no vienas firmas otra firma, kas pa vidu notiek ar šiem te iedzīvotājiem. Nevienmēr tas process ir veiksmīgs, dažkārt rodās dažādas konflikta situācijas. Īsāk sakot, mēģināsim noskaidrot, vai patiešām mēs visi esam likumdošanas ķīlnieki un kā tad no šīs te ķibeles tikt ārā. Lai atbildētu uz jūsu jautājumiem un lai arī apstāstītu šo situāciju, pie manas ciemos ir Vitolds Pēpiņš, Latvijas nekustamā īpašuma pārvaldnieka asociācijas vadītājs. Nu, šoreiz mēs pārmaiņas pēc sāksim šo te raidījumu nevis ar vēstuli, kā tas bieži vien ir, bet sāksim ar vienu citātu. Ir pieņemts likums, nu jau labu laiku atpakaļ tagad būs grozījumi dzīvojamo māju pārvaldīšanas likumā. Un tad šie te grozījumi nosaka bezcerīgi parādu gadījumā, kad iestājusies fiziskas personas maksāt nespēja vai īpašnieka nāva pakalpojums niedzējiem ir jānoraksta bezcerīgie parādi, uzliekot tam par pienākumu samazināt tā uzskaita esošo parādu saistību apmēru pat neatgūstamā parādu summu. Nu, faktiski tas nozīmē, ka visas iesaistītās puses noraksta savu daļu no parādu kopējā apjoma. Un rezultātā kaimiņš vairāk nebūtu spiests maksāt par kaimiņu. Tas ir tas, par ko ļoti ilgi ticis diskutēts. Nu, bet kā tad ir patiesībā, jo patiešām ļoti daudz cerēja, ka pieņemot šīs te likuma normas, izrādīsies, ka beidzot viss ir sakārtots un ka vairāk nebūs nekādas konflikta situācijas un beidzot tie parādnieki maksās par saviem parādiem, nevis par savu kaimiņu parādiem. Kā iznāca? Jā, nu, patiešām, pirmkārt jau šī norma, kas ir ekrānā redzama, viņa darbojās tikai pie noteiktiem apstākļiem. Tas ir tad, kad dzīvokļu īpašnieki pieņēmuši lēmumu, ka viņi norēķināsies individuāli ar katru komunālā pakalpojuma piegādātāju par saņemto pakalpojumu. Ja viņi šādu lēmumu nav pieņēmuši, tad līdz ar to šī norma attiecīgi nedarbojās. Normā ir ielikt ideja patiešām, kad šis parāds proporcionāli tiek sadalīts visiem procesa dalībniekiem. Pēc idejas šī norma atvieglo pārvaldnieku dzīvi, bet ne visu pārvaldnieku, tad pārvaldnieki, kuri centralizēti pārvaldi apsaimnieko dzīvojamo māju. Jo šobrīd, ja veidojās parāds, tad šis parāds uzkrājās pārvaldniekam un viņam ir jānorēķinās par visiem dzīvokļu īpašniekiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nav nomaksājuši. Ja mēs skatāmies šo te tiesību normu, kas ir pieņemta, kas ir ielikta pārvaldīšanas likumā, tad viņi pēc savas būtības jau neatrisina to problēmu, kāda mums šodien ir ar parādiem. Kāpēc tāda norma tika pieņemta? Man grūti pateikt, es izdaru savus subjektīvos tādus secinājumus, ja? Kad ar šo te jautājumu risināšanu vienkārši nodarbojās cilvēki, kuri ir diezgan tālu no pārvaldīšanas procesa, kuri nepārzina tehnoloģisko procesu, un līdz ar to viņi grib atrisināt šo te problēmu par parādiem, bet nu, viņi vienkārši nezin, kur te parādu problēmai augtās kājas. Ja viņi nezin, tad līdz ar to viņi pieņem lēmumu neprofesionālā līmenī, ieliek iekšā likumā tādas normas, kas pēc būtības neatrisina to problēmu kā tādu. Un tieši arī šeit ir tas gadījums, ja, kad ir pieņemts lēmums, ka tagad dzīvokļu īpašnieki varēs individuāli norēķināties. Ja, nu, jāsaprot to, ka šāds lēmums komunālā pakalpojuma piegādātājiem galīgi nepatīk. Un līdz ar to komunālā pakalpojuma piegādātāji centīsies vienkārši nevis nepildīt šo likuma normu, viņi nevar to, bet centīsies šo risku, kas saistīts ar šo pieņemto normu, mazināt. Ja? Tas ir radīt tādas apstākļus, ja tie dzīvokļu īpašnieki nepieņem tādu lēmumu individuāli norēķināties. Un viņiem pilnīgi visas šīs iespējas ir, un viņi pieņem lēmumu, ka šis pakalpojums diezgan dārgs būs. Nu jā, tad tā mēs, ja mēs vēl nonāksim. Ja mēs apskatāmies pa visiem pakalpojumu spektriem, ja, tad tas diapazons ir diezgan tāds plašs, tur no 2 eiro ja, līdz pat 20 eiro pār šo individuālo rēķinu izrakstīšanu. Nu, ja. Tas jau ir būtībā tā, tas jau ir nākamais likums, kurš stājās spēkā nākamajā gadā, ja nemaldos, tad 1. Oktobrī, ja, kas attiecās tieši uz to cilvēku,
cilvēku iespēja izvēlēties individuāli slēgt līgumu ar pakalpojumu sniedzēju, tas nozīmē individuālu līgumu ar Rīgas ūdeni, Latvijas Energo vai... Tā ir, nu, kā pateikt, kārtējā žurnalista kļūda, un arī, pateikšu, tā ir jūsu kļūda, kad likumā nav teikts, ka tiek slēgts individuāli līgums. Es esmu lasījis, es sekoju visiem masu informācijas līdzekļos, parādā, kur parādās informācija. Katrs otrais žurnalists kļūdās, un viņš šo informācijas sabiedrībai pasniedz sekojošā veidā. Jā, tagad ir pieņemts likumdošanas normas, tagad dzīvokļu īpašnieki varēs individuāls līgums slēgt. Nu, nav tāda tiesība norma pieņemt. Un tādā veidā mēs mānam sabiedrību, sabiedrībā rodās šī ta spriedze, kad šāda informācija tiek dota, ir individuālā norēķināšanās. Un tas ir pavisam cits, tātad dzīvokļu īpašnieki var pieņemt lēmumu par individuālo norēķināšanos. Tas nozīmē, ka līgums par pakalpojumu piegādi ir tāpatās ar pārvaldnieku vai apsaimniekotāju. Un šajā te gadījumā komunālā pakalpojuma piegādātājs tad, kad attiecīgi sniedz pakalpojumu, ja, viņš sniedz pārvaldniekam, ja, bet lai iedzīvotājiem būtu kaut kāda drošība, ka tā nauda, ko iedzīvotājs samaksā pārvaldniekam, patiešām aiziet līdz komunālā pakalpojuma piegādātājiem, tad ir pieņemts šis te likuma norma, kad iedzīvotāji var nemaksāt pārvaldniekam, bet noslēdzot trīspusēju vienošanu, pieņemot lēmumu, informējot komunālā pakalpojuma piegādātāju, ja, individuāli norēķināšanās tieši komunālā pakalpojuma piegādātāju. Bet tas nozīmē to, ka ja iedzīvotāji nenorēķinās, tad komunālā pakalpojuma piegādātājs tāpatās kā agrāk atslēdz komunālo pakalpojumu dzīvojamai mājai un pasaka, draugi, mīļi, kamēr jūs nenorēķināsieties, tikmēr pakalpojumu jūs nesaņemsiet. Un tas, piemēram, Rīgas pilsētā ir sevišķi ar Rīgas siltumu notiek. Nu, mēs esam noskaidrojuši, ka tās pieņemtās likuma normas neiet īsti kopā ar praksi, un joprojām parādniekiem mēdz atslēgt tos pamatu pakalpojumus, kas viņiem likumā ir noteikti, tikai to iemeslu dēļ, ka ir šie te parādi, un principā ir viena alga, vai tu pats esi maksājis, un nav maksājis tavs kaimiņš, vai tur kā savādāk tas viss ir izveidojies. Nu, pievērsīsimies tagad vienai situācijai, un runa būs par apsaimniekošanas firmām. Apsaimniekošanas firma paziņo, ka daudz dzīvokļu namam ir iekrājies 10 000 mērāms parāds, tāpēc tā vairs nespēja no saviem līdzekļiem norēķināties ar Latvijas Energo, Rīgas siltums, Rīgas ūdens un citiem. Tāpēc nākamais solis, ar ko ir jārēķinās iedzīvotājiem, ir elektrības atslēgšana. No apsaimniekotāja nevar iegūt ikmēneša atskaits, tomēr ar lielām grūtībām izdodas saņemt obligāto gadu beigās iesniedzamo pārskatu. Nam iedzīvotāji nav apmierināti, apvienojas biedrībā un paziņo, ka firma ir piesavinājusies samaksāto naudu, kur iedzīvotāji godprātīgi maksāja apsaimniekotājiem. Bet tas nepārskaitīja pakalpojumu sniedzējiem. Dabā parādi bijuši tikai atņemta dzīvokļa īpašuma īpašniekiem. Uzņēmums pieprasa tiesisko aizsardzību, tā tiek saņemta. Bet kas tad maksā parādus? Parādus jāmaksā iedzīvotājiem. Pakalpojums sniedzēja sastāda apmaksas grafiku un iedzīvotājs piesti maksāt vēlreiz. Un te mēs redzam to problēmu, kāda viņa ir. Šis ir reāls gadījums. Arī šeit būtībā tas gadījums ir nu, diezgan pat arī izskanējis presē. Par to ir rakstījuši arī citi mēdī. Un jā, tā tad pirmām kārtām ir tas, kas notiek ar to firmu, otrām kārtām, kas notiek ar tiem nabaga iedzīvotājiem. Maksāt nespējas process, ko tad tā tiesiskā aizsardzība, ko tas tiesiskās aizsardzības process faktiski nozīmē, vai taisnība, kamēr tas nav beidzies, tad dzīvokļu īpašniekiem vispār nav nekādu tiesību ietekmēt to apsaimniekotāju. Pateikšu godīgi, kad par tiesiskās aizsardzības procesu sīkāk es nevarēšu skaidrot, ja, jo manos gadījumos es nekad neesmu aizskāries. Jā, pirms maksāt nespējas parasti to ierosina, ja, tā tad ir kaut kāds noteikts ierobežotas darbības jāveic, ja, bet sīkāk es nevarēšu pateikt. Bet es varētu komentēt šo situāciju, ja, kad šādu gadījumu ir ļoti daudz. Ļoti daudz. Varbūt jūs redzat lokā tikai daži ir nonākuši. Es darbojoties šajā sfērā, ja regulāri saskaros ar to. Kāpēc šāda problēma ir radusies? Problēma rodās tikai viena iemesla dēļ.
nepareizs lēmums. Nepareizs lēmums. Dzīvokļa īpašnieki ir pieņēmuši nepareizu lēmumu, kā pārvaldīt apsaimniekot dzīvojamo māju. Savā laikā es atceros, bija tāda organizācija pie ekonomikas ministrijas, Centrālā privatizācijas komisija, kas arī ieteica dažādas paņēmienas, kā var pārvaldīt apsaimniekot māju, un viņi caur masu informācijas līdzekļiem visu laiku deklarēja šo vienu domu. Slēdziet dzīvojamās mājas pārvaldīšanas pilnvarojumu līgumu, tas nekur nav jāapstiprina, tas ir ar centrāliem, ar apsaimniekotājiem, ja? Tas ir vislabākais variants, visvieglākais. Nu, un iedzīvotāji, skatoties televizors, ja, viņi arī šo vieglo ceļu gāja. Dzīvojamās mājas pilnvarojuma līgums. Dzīvojamās mājas pārvaldīšanas pilnvarojuma līgums. Tas ir tad, kad iedzīvotājs sanāk kopā, nolem, kad mēs izvēlamies kādu apsaimniekotāju, noslēdzam līgumu. Tas ir neprāts šādu līgumu slēgt, un es, piemēram, šiem mājas iedzīvotājiem, kad atnāk pie maniem, es viņam saku, draugi mīļie, jūs savus ģimenes budžeta uzkrājumus manā bankas kontā glabāsiet? Viņi uzreiz pasaka, nē, neglabās. Kāpēc tāda analoģija? Jā. Un tad es viņiem saku, a kāpēc jūs savas mājas kopējos naudas līdzekļus glabājat svešas organizācijas bankas kontā, kur jūs nespējat ietekmēt? Aha. Un tad viņi beidzot aizdomājās. Un saprotiet, kad es esmu novērojis to, kad dzīvokļu īpašniekiem dot padomu, kā jāveido šī sistēma, kā jāpieņem lēmumu. Viņi man uzklausa, ja, un viņi pēc tam atkal iet to pašu ceļu pa to pašu taciņu un kāp uz to pašu grābeku. Nu kā, kaimiņi jau ar to pat darīja, nu nesen bija, nesen kaut kur pāris gadus atpakaļ, ja es nekļūdos, skolas ielu 30. Jā. Viņa apsaimniekoja centra nama apsaimniekotājs. Centra nama apsaimniekotājs iest uz maksāt nespēja, atstāja kaut kur 10 tūkstoši, nu nav svarīgi cik, bet atstāja parādu Rīgas siltumam, Rīgas ūdenim. Es viņu pilnvarotiem pārstāviem pastāstu, mainiet sistēmu. Nedrīkst slēgt tādu, viņi meklēt apsaimniekotāju. Vai es nevēlos, es saku, pirmkārt, jā, mainiet sistēmu. Visai naudai jāiet caur bankas kontu, kuru jūs kontrolēt. Ne par velti tautā iet šis teiciens, kas kontrolē finanses, tas kontrolē visus procesus, kas notiek tā, mājā. Tā pilnīgi priekš muļķiem izskaidrot, kā tas iznāk. Nu, ja tas apsaimniekotājs nāk, tad loģiski viņš taču gribēs, ja, lai šis te mājas uzkrājums atrodas viņa firmas kontā. Diezvēl viņš gribēs kaut kā savādāk. Kas tieši ir tas alternatīva? Kas man ir faktiski tagad man kā iedzīvotājiem? Kas man ir jāizdara? Kur, nu? Nu, šeit ir mazliet jāpapiet vēsturē. Kā tad mēs varam atvērt savu bankas kontu, ko mēs varam kontrolēt? Vai uz fizisko personu, vai uz juridisko personu. Jā. Tātad, fizisko personu Jānis Pēters Kārlis arī nav droši, ja, jo ja mēs viņam kontā glabāsim naudu, maksāsim, tā paša situācija, mēs viņu nekontrolējam. Un tāpēc ir jāglabā juridiskās personas, bet tādas juridiskās personas, ko mēs paši esam izveidojuši. Un šeit mēs nonākam pie to, ka no visiem ļaunumiem, kā pārvaldīt apsaimnieko dzīvojamo māju, viss ļaunums, kurš vismazāk var radīt problēmas dzīvojamai mājai, tas ir biedrības izveidošana vai kooperatīvās sabiedrības izveidošana. Tad, kad mēs paši šo juridisko organizāciju izveidojam, atveram bankas kontu, un nosakam, ka visiem naudas līdzekļiem jāiet caur šo bankas kontu. Vai tas varētu būt tā, ka apsaimnieko, teiksim, kāda firma, taču viņa apsaimnieko, viņa pieņemot šo te nosacījumu, ka naudas līdzekļi atrodas tur, tā var būt? Pilnīgi pareizi, tā ir kombinētā metode. Tad, kad dzīvojamo māju pārvaldīšana nodarbojās šī biedrība, viņa pieņem visus galvenos lēmumus, tā skaitā arī par naudas līdzekļiem. Viņiem ir paraksta tiesības viņu pārstāvjiem bankas kontā, lai vispār kaut kādu naudas kustību sāktos bankā. Ja? Un apsaimniekotājs tā ir firma, kas dara, nu, pēc idejas to melno darbu, ko viņi vislabāk zina, ja? Un pārzina. Tā skaitā arī menedžē visus jautājumus šajā konkrētā biedrībā. Un tas ir šobrīd pie apstākļiem, ka dzīvokļu īpašnieki paši nenodarbojās ar apsaimniekošanu, ja, ar reālu darbību veikšanu, tad mēs šo te darbiņu uzticam kādai citai profesionālajai organizācijai, bet tai pašā laikā mēs paturam kontroli, kontroli par finansu līdzekļiem. Un tad lūdzu, ja šim apsaimniekotājiem rodās kaut kādu finansu problēmas, tad tā finanses problēma ir konkrētā apsaimniekotāja problēma, bet nevis iedzīvotāja. Jo iedzīvotāja nauda ir palikusi attiecīgi bankas kontā, viņi kontrolē, lai visi maksājumi tiek nomaksāti, ja? Un tādās problēmās, kā šīs organizācijas, viņi nekad nenonāks.
Nu, ko pievērsīsimies nākamajam gadījumam? Arī tāds gadījums, zināms, Jūrmalā, tas te tā kā noticis ir. Tudu, nu, re. Tātad, tas ir bišķiņ cits. Mūsu mājas iedzīvotāji atteicās no apsaimniekotāja un noslēdza līgumu ar citu. Kad šis cits sapulcē prezentēja sevi, dzirdējām visu, ko vien vēlējāmies. Pēc 8 mēnešiem pēkšņi saņēmām brīdinājumus no Rīgas siltuma par nenomaksātiem rēķiniem. Tas bija milzīgs pārsteigums, jo rēķinus bijām maksājuši, parādu nebija. Izrādījās, ka faktiski firma pieder tiem pašiem vecajiem. Tikai darbā bija pieņemti iepriekš neredzēti direktoriņi, tieši viņi tika sūtīti ar mums kontaktēties, un tagad esam vēl dziļākos, nu jā, paši jā. Saprotiet, kur. Tas ir praktiski sasaucās ar iepriekšējo gadījumu. Jā, tas sasaucās ar iepriekšējo. Un šādi gadījumi ir ļoti daudz, es varu pat nosaukt Lafnāmi, maksāt nespēja Andrejs Griķis uztais jaunu firmu, zina, cita karoga. Nama apsaimniekošana, Jānis Gailums uztais Housemaster, un piedāvā klientiem pakalpojumus. Jo viņi šeit tirgū grib attiecīgi atrasties, bet ar veco nosaukumu viņi nevar, jo neviens ar viņiem neslēgs līgumus. Ja? Tas pats KSA servis, ļoti populārs Latvijā. Ja? Un viņš uztais citu firmu, ja? Zem cita nosaukuma ja? Un darbojās. Un atkal mēs nonākam pie tā, kad ja mēs vienreiz uz šo grābekli esam uzkāpuši, ja? Nu, vai patiešām mēs nezinām, kā šis mehanisms darbojās un kurā vietā mēs to punu varam dabūt. Ja? Un ka mums tas mehanisms, nu, tā sistēma ir jāmaina, ka jāizveido šī biedrība. Bet redziet, tur ir vajadzīgs mazliet ieguldīt darbu, nelielas zināšanas. Ja? Un mēs, jā, ne, arī vienmēr ne... izdodās tiem cilvēkiem jā, un... savā starpā vienoties. Dažkārt, teiksim, ir grūti daži jā. Pārliecināt. Viens tad... saka, ai, nu, priekš, kam man tur, tur nevajag, gataviem, cik tad man atlicis. Nu, diemžēl. Tad mums no diviem ļaunumiem bet, jāizrādās. Bet man ir vēl viens cits jautājums. Nu, okay, nu, ja šitā te notiek, ka tagad tas nav apsaimniekotājs, viņš vienkārši paņēma uztais citu firmu, tie iedzīvotāji, nu, vispār viņi nezin, kas un kā. Ir iespējams to kaut kādā reģistrā pārbaudīt kaut ko, gal galā šis te nama apsaimniekotāja reģistrs, tam arī kaut kāda nozīme kontrolējoša, vai ne? Mums šodien, ja mēs runājam par pārvaldītāja reģistrs, ko administrē ekonomikas ministrija, kas ekonomikas ministrijas mājas lapā, viņam ir informatīvs raksturs. Visiem vārdiem, nu, mēs tas varam nozīmē, apskatīties, ka, vai tu tur esi vai ne. Ja es esmu šajā reģistrā, tas nozīmē, ka jā, tāds pārvaldnieks valstī ir, viņš sniedz tādas pakalpojumus un punkts. Un mēs vairāk, tad mums jāmeklē caur Google, kurā vietā šo pārvaldnieku, kāda adrese, kuras var, varbūt viņu dabūt. Jā, tu pat uzņēmumu reģistrs, vēl Lursovts, kas galā. Jā, caur Lursovts datu bāzi. Jā. Tur mazliet naudiņa jāsamaksā, bet šo informāciju var dabūt. Bet no šī pārvaldnieku reģistra, viņš praktiski, es atkal kritizēju ekonomikas ministriju, tas ir vienkārši tāds ķeksīts, jā, ko ievilkt iekšā, lai sabiedrībai pasniegt. Nu, redziet, mēs kaut ko esam izdarījuši, ja pārvaldnieku reģistrs ir. Bet, ja mēs skatāmies to pārvaldnieku reģistru pēc būtības, viņš ir vairāk ekonomikas ministrijā nekā pārvaldniekiem, jo, nu, atvainojiet, viņi nekur nevar izmantot. Pievērsīsimies nākamajai vēstulē stāstam. Tātad sekojoši, tās ir jauna daudz dzīvokļu nama īpašnieki. Nu, tas ir tā kā jaunas celt tādu. Nolēma mainīt apsaimniekotāju, jo radās aizdomas, ka apsaimniekošanas firma liek apmaksāt svešus rēķinus. Visi nama dzīvokļi ir izpārdoti, bet uzņēmēja īpašumā ir palikušas komerctelpas. Iedzīvotāji domā, ka komerctelpu saimnieki veic remontus par mājas fonda līdzekļiem, nemaksā par liftu, par to viņi starp citu pārliecinājušies tiešām nemaksā. Kurš ir nepieciešams, lai piekļūtu tieši tām komerctelpām. Bet maksā vēl piedevām uz pusi mazāku apsaimniekošanas maksu. Tika veikta iedzīvotāja aptauja, kurā tika savākts nepieciešamais iedzīvotāja kvorums un izvēlēta cita apsaimniekošanas firma, ar kuru tad arī tiek noslēgts līgums. Tostarp iepriekšējie apsaimniekotāji paziņo, ka iedzīvotāja balsojums ir nelikumīgs un jaunos apsaimniekotājus nemaz nelaiž teritorijā. Nu, tā teikt, ieved tur apsardzes firmu un stāv. Vienam dzīvoklim dostarpību dēļ atslēdz elektrību, policija un jaunā apsaimniekotāja klātbūtnē to atkal pieslēdz atpakaļ, bet tad ierodas vecais apsaimniekotājs kopā ar to apsardzes firmu, vēlreiz atslēdz elektrību un aiznes drošinātājus līdzi. Nu, gal galā šitas te elektrības konflikts tur kaut kā tika atrisināts, bet
Tālāk stāsts tāds, lai gan iedzīvotāji atsaukuši apsaimniekošanas tiesības vecajiem apsaimniekotājiem un noslēguši apsaimniekošanas līgumus ar jauno, viņi joprojām saņem rēķinus no vecā. Turklāt aktīvākie protestētāji saņem arī draudus, domāju, ka neviens nav pasargāts no šādas ļaunprātības vai nu tomēr arī ir. Nu, stāsts būtībā ir par to, ka šitajā te situācijā tagad tiek saņemti rēķini no tā vecā, dažkārt ir arī tādas situācijas, kad saņem rēķinus gan no vecā, gan no jaunā, un cilvēki pilnīgā neizpratnē, nu par ko tad, kuram tad man tagad īsti maksāt, un tad viņi tur zvana vienam, zvana otram, un katrs tur viņus mēģina pa savam pārliecināt. Nu, un gala rezultātā var visādi jāsaka izcelties. Jā, šādi gadījumi ir ļoti daudz. Es no šīs informācijas viņu var sadalīt divās daļās. Viena informācija, kā viena daļa, kā tiek pārvaldīta dzīvojamās mājas, jaunās dzīvojamās mājas, ka paliek šis te projekta realizētājs, tad tā ir normāla parādība. Tā ir, nu, tā nav pareizi, ja, bet tā ir normāli, ja, kā apsaimniekotāji rīkojās, ka viņi nerēķina par savām telpām, nerēķina apkuri, nepareizs rēķinas izstāda, jo jāsaprot to, ka tirgus ekonomikas apstākļos dominējušais faktors ir intereses, intereses un vēlreiz intereses. Un katram ir savas intereses. Un šajā gadījumā šim apsaimniekotājiem ir intereses pēc iespējas mazāk par saviem dzīvokļiem maksāt. Un šeit vienkārši sakrīt, ka viņš ir gan kā dzīvokļa īpašnieks, gan kā pārvēl. Pirmkārt jau interešu konflikts. Mm-hmm. No tādām situācijām, ja ir iespējas, ir jāmūk projām, bet nekad reiz var aizmukt. Nu, rēķiniet, cilvēki nopirkuši pa dārgu naudu dzīvokļus jaunā mājā. Viņi tur maksā samērā lielu īri par to, nu, acīm redzot, viņiem patika gan tā māja, gan tā vieta, viņi to atļāvās. Un tagad viņi atklāja, ka pēkšņi izrādās komerc telpā, un tur ir dikti tā maksa mazāka, viņi arī... Nu, bet viņi... ir vēl viena lieta, tad, kad vispār dažkārt, kad jaunā mājā cilvēks pērc to dzīvokli, ja, tad tev uzreiz tiek likts, lai tu noslēdz apsaimniekošanas līgumu. Tas ir pilnīgi normāli. Nu, it kā tas ir normāli, bet no otras puses tur var salikt visādus punktus tur iekšā, piemēram, obligātā apsardzē. Apsaimniekotājs izmanto to situāciju, ka tu, tev abi divi līgumi kopā, tātad pirkšanas, pārdošanas un apsaimniekošanas līgums. Un ja tu neparakstīsi apsaimniekošanas, tad tev var arī nepārdot to dzīvokli. Un ja tu ļoti gribi dzīvokli, tad tu gribot, negribot to līgumu parakstīs. Bet tas līgums, tas nav uz mūžiem pie nosacījis, kad tad, kad dzīvokli pārdot vairāk par 50%, tad dzīvokļa īpašnieki var to situāciju pamainīt. Bet ja dzīvokļa īpašnieki ir mazākumā par 50%, tad šis pārvaldnieks ļoti ļaunprātīgi izmanto to situāciju un tos nekorektos rēķinus izrakst. Otrs jautājums no šīs stāsta ir par to, kad dzīvokļa īpašnieki izvēlās jaunu apsaimniekotāju, jaunu pārvaldnieku un vecais nenodot šo te pārvaldīšanas procesu. Pirmkārt jau tas saistīts ar likumdošanu. Šodien... Mums tad cik nākamais tieši par to ir stāsts? Varu, šodien, kamēr jūs šito komentējat, varbūt tur parādīt. Šodien likumdošanas akti nereglamentē šo procesu. Ekonomikas ministrijai vajadzēja sakārtot šo te specifisko uzņēmēju darbības vidi, ko sauc par dzīvojamo māju pārvaldīšanu un apsaimniekošanu, nu šodien nav sakārtots. Un ja nav sakārtots, tad rodās šādi te gadījumi, ja, kad nāk viens organizācija un ir vecais. Kā šajā situācijā rīkoties? Es negribu skatīties, iedziļināties konkrētā gadījumā, bet abiem diviem ir taisnība. Gan vecajam, gan jaunajam. Un šajā situācijā... Viņi spiesti tiesāties rezultātā. Jā, un šajā situācijā ir divi viedokļi. Jaunais nāk ar savu viedokli un vecais ar savu viedokli. Kurš tagad pateiks, kura viedoklis ir pareizs? Un tāpēc šajā gadījumā, pirmkārt, jau viņiem jāvienojās savstarpēji pieņemšanas nodošanas aktu, bet nu, viņi nevar vienoties. Tātad šis brīvprātīgais process nenotiek. Tātad tas ir viens veids, kā tiek nodots pārvaldīšanas process. Kā abas puses paraksta pieņemšanas nodošanas aktu. Un tad ir otrs un process, otrs kurā vienkārši... piespiedu nodošanas process, kad ir konflikts un šie te viedokļi ir diametrāli pretēji, tad jaunais, jo viņa intereses aizskarts, ja, vecajiem jau viņam jau pārvaldīšanas process ir, ja, jaunais, kuru tiesības pārvaldīt mājas netiek atzītas, viņš dot prasību tiesā, viņam iedzīvotāji ir iedevuši pilnvarojumu, jo viņš ir pārvaldnieks, un viņš caur tiesu attiecīgi risina šo jautājumu. Es savā laikā, man ir bijuši divi gadījumi, kur es kā
dzīvokļu īpašnieku kā biedrības pārstāvis risinājušos ar tiesā, tas ir Ziemeļu ielā 3, kur tieši jaunais projekta realizētājs neatdeva šo dzīvomo māju, jo viņš pateica tā, mums ir ar dzīvokļu īpašniekiem noslēgti individuālie līgumi, kamēr tie līgumi nav lausti, tikmēr mēs nevaram jums nodot. Nu, mums iznāca 2 gadu laikā tiesā pierādīt, ja, ka patiešām tu kļūdies, ja, kad liku. Bet iedzīvotāji pa to laiku? Diemžēl iedzīvotāji paliek vēl pie iepriekšējā apsaimniekotāja. Mm. Jo kamēr nav tiesas spriedums stājies spēkā, nu, tas ir sevišķi šodien ļoti garš darbietilpīgs process, bet nu, tā ir tā likumīgā puse. Ja. Lūk, mums ir 20 sekundes līdz raidījuma beigām, līdz ar ko es pagūstu tik vien kā no jums atvadīties un tomēr aicinu, kā vienmēr rakstīt mums, zvanīt ja, un stāstīt par tām situācijām. Mēs mēģināsim skaidrot, kā ir, kam taisnība, kā tā teikt, meklēt to taisnību un kā pareizi slēgt visas lietas. Es atvados, visu labu tiksimies!